Labrīt! Sveicinātie, godājamie starptautiskās jogas dienas viesi, organizētāji, visi tie, kuri cien jogu. Man ir tas gods aicināt uz skatuvi viņa ekscelence Banashri Bose Harrison, Indijas Republikas pilnvaroto un ārkārtējo vēstnieci Latvijas Republikā un arī organizētājus, lai sākt inaugurācijas procesu. Lūdzu. So, Your Excellency, welcome to the stage. Namaste everyone. Namaste is the traditional greeting of India, which means that I bow before you. Namaste ir tradicionālais indiešu sveiciens, kas nozīmē es klanos jūsu priekšā. And I begin with Namaste because I welcome you to the second International Day of Yoga, and yoga itself is also a way of connecting in a way of humility. Un es jūs sveicinu ar šo uzrunu Namaste otrajā starptautiskajā jogas festivālā, jo šis ir arī veids, joga ir veids, kā mēs savienojamies pieticībā. The deep spiritual feeling which yoga comes from is the simple Vedic statement that is believed in India, Vasudhaiva Kutumbakam, which means the world is a family. Šī dziļā, garīgā jēga, kas ir jogā, viņa nāk no vēdiskās kultūras, un tā nozīmē garīgums ģimenē. And that is the inspiration for why India is doing its best to promote yoga around the world. Un tas ir tas, kas iedvesmo Indiju veicināt un popularizēt jogu pasaulē. As you all know, when one member of the family learns something or benefits from something, they want to share it with every other member of the family. Kā jau jūs zināt, ja viens no ģimenes locekļiem ir kaut ko iemācījies vai kaut ko ieguvis, viņš vēlas padalīties ar visiem citiem ģimenes locekļiem savā guvumā. And yoga is something that Indians have benefited from for many thousands of years. Un joga ir tā, no kuras indieši ir guvuši labumu vairākus tūkstošus gadu. It is not a religion, it is not a custom, it is not just a physical exercise, it is a way of life. Tā nav reliģija, tā nav paraža, tā nav tikai fiziskā kustība, tas ir dzīvesveids. And it is a way of life which tries to make you find your own resources. Un tas ir dzīvesveids, dzīvesstils, kas palīdz jums atrast jūsu pašu resursus. And how does it do it? Un kā tas to veids? That is where the meaning of the word yoga comes in. Un šeit mēs atkal sastopam joga, šī vārda nozīmi. Yoga in Sanskrit means coming together. Joga sanskritā nozīmē sanākt kopā. So yoga tries to bring together your own mind, body and spirit in a harmonious whole.
Un tāpēc joga cenšas savienot un sapulcināt kopā jūsu prātu, ķermeni un dvēseli harmoniskā veidā. So that you find the best in yourself rather than wasting your energy in inner turmoil, you find inner peace. Un tāpēc jūs rodat šo spēku sevī, un tā vietā, lai izšķiestu enerģiju iekšējās mocībās, jūs atrodat iekšējo spēku. But it's not just enough to be at peace with yourself. Here we are in the middle of nature. Yoga is also a way of building harmony between you and nature and the rest of the world. Bet nepietiek tikai ar to, ka jūs esat guvis mieru pats ar sevi. Mēs atrodamies šajā vietā, lai atkal saprastu, ka joga ir veids, kā mēs varam savienoties ar dabu un rast harmoniju savienībā ar dabu. And of course, when you talk about being in harmony with the rest of the world, it's not just nature, it's also we as human beings. So yoga really is a way of finding your inner harmony, finding the harmony of yourself with nature, and then the harmony between human beings. Un, protams, kad mēs runājam par harmoniju, tad runa ies arī par šīm attiecībām cilvēku starpā. Un līdz ar to joga, tā ir harmonija starp sevi pašu, ar sevi pašu, tā ir harmonija ar dabu, un tā ir harmonija starp cilvēkiem. And it is not just today or yesterday or 1,000 years ago that it was relevant. Even for the future, it is very relevant as we live in a world which is seeing so much violence and turmoil. Un tas nav bijis aktuāli tikai senajā pasaulē, bet tas joprojām ir aktuāli arī mūsdienās un vēl jau vairāk nākotnē. Un mūsdienās mēs visi redzam, ka pasaulē ir ārkārtīgi daudz vardarbības un mocību. And of course, there is a very, very special connection between the International Yoga Day and Latvia. Do you know what that is? Un, protams, ka starptautiskā jogas diena un Latvija, to starpā ir liela saikne, ir stipra saikne. Vai jūs zināt, kur slēpjas šī saikne? This is also the time when you Latvians celebrate solstice and pray and welcome the sun. He's not there today, but somewhere above the clouds, I'm sure he's there. Un šīs ir arī laiks, kad latviešu tauta svin vasaras svētkus un saules svētkus. Un varbūt mēs sauli neredzam šobrīd, šajā dotajā brīdī, taču mēs zinām, ka viņa turpat vien ir. And yoga also, traditionally in India, always begins with Surya Namaskar, which is a prayer to the sun. Un joga tradicionāli arī sākas ar lūgšanu saulē. So this is the wonderful link of the sun, which links International Day of Yoga and Latvia through its solstice festival. Un šī savienība ir tas, kas savieno sauli un starptautisko jogas dienu un Latviju. So I thank every partner, including the City Council of Riga, whose representative is here with us, for their support in making the International Day of Yoga possible. Es pateicos visiem partneriem un organizatoriem, tajā skaitā arī Rīgas domei, un Rīgas domes darbinieki pārstāvi ieradušies arī uz šodienas pasākumu, lai šis te pasākums taptu, lai viņš tiktu realizēts. Pateicamies par to. Paldies! Dāmas un kungi, mūsu starpā ir Rīgas domes izglītības un kultūras sporta departamentā viena no vadītājām, sporta un jaunatnes pārvaldes vadītāja Dina Viksnes kundze. Lūdzu. Labdien, draugi! Labdien, ļoti cienījamā Indijas vēstnieces kundze! Man ir patiesas prieks, mīļie, jūs visus sveikt dubultos svētkos, jo šodien Rīgā ir dubulti svētki. Mēs svinam vasaras saulgriežus un vienlaikus mēs svinam starptautisko jogas dienu. Tā ir diena, kad 177 apmēram valstīs tiek godāta
joga, tas ir dzīvesveids, tā ir filozofija, tā ir māksla, tas ir sports vienlaikus, kas palīdz cilvēkiem kļūt labākiem, veselākiem, mierīgākiem. Tas ir dzīvesveids, jā. Un es patiesi esmu ļoti lepna, ka Rīgā ar katru gadu arvien vairāk kļūst dažādu jogas studiju, kur mēs, rīdzenieki, varam piepildīt savas intereses un tapt labāki, gudrāki, mierīgāki, sportiskāki un veselāki galu galā, jo mūsu zemē ir vajadzīgi veseli cilvēki. Un es gribētu izteikt milzīgu pateicību visiem organizatoriem, tā skaitā arī vēstnieces kundzei, ar kuru svētību notiek šie svētki. Un es patiesi ceru, un mēs pieliksim liels pūles, lai šādi jogas svētki Rīgā taptu par regulāru norisi katru gadu. Un manuprāt, ka šī diena, vasaras saulgriežu diena, ir īpaši piemērota. Mēs zinām, ka vasaras saulgriežu tā ir maģiska diena. Diena, kas ir apveltīta ar īpašu svētku, īpašām spējām piepildīt mūsu maģiskākās vēlēšanās. Ar vēlmi, lai šīs tradīcijas, jogas tradīcijas turpinātos un attīstītos.